Laikmatīgās mākslas centrā Kim šovakar vienlaicīgi tiks atklātas trīs izstādes ar vienādu nosaukumu – 100 grāmatas, ko nevajag paspēt izlasīt. Trīs mākslinieki prāto, kā atgūt nokavēto, rotaļīgi lūkojas uz politikas aktualitātēm, kā arī mēģina iekļaut mākslas kontekstā Rīgas pilsētvides defektus. Intriģējošās izstādes lūkodevās Liene Laviņa. Papīra kolāžas, video darbi, spoguls uz vietas taps krāsojums, skaņa un performants. Tā ir tikai daļa no mākslas izpausmes veidiem, kas ietilpst laikmatīgās mākslas centra Kim 3 autoru izstādēs. Pirmie mākslas objekti, ar kuriem mēs iepazīstamies jau pārkāpjot mākslas centra slieksni, ir pašmāja mākslinieka Kriša Salmaņa darbi, kur ironiskajā manierē nemanām trauslā veidā saturs tiek sakompresēts vairāku video un audio darbu izlasē. Mākslinieks atspoguļo satraukumu par laiku trūkuma dēļ neapmeklētiem kultūras pasākumiem vai nespēja apciemot jau likvidētu kafejnīcu. Tie pilnmēneši, kas te fonā ir tapuši 4 gadu laikā skatoties visdažādākās filmas un kaut kādā brīdī saprat, ka ļoti daudzās atkārtojās tāds klišejisks kadrs, kur ir vienkārši pilnmēnesis. Pašmāja radošajai personībai ir pievienojušās divas Ņujorkā dzīvojošas mākslinieces, kuras ir sevi izpauduši dažādos akcentos. Viena no tām ir Rena Barlova ar video darbu Mono, kas pirms tam ticis projekcēts arī Amerikā, bet otra ir Rachel Mason. Rachel Mason, viņa ir performanša māksliniece, arī mūziķe, un arī šodien atklāšanā pukslīn 8:00 visu laipni aicināta būs arī performance, kur māksliniece attīstīs tālāk to, ko mēs varam redzēt izstādē – dažādas lēles, kas pēc būtības ir dažādu politisko figūru veidojumi. Trīs brīnišķīgas autoru izstādes no dažādu tautību māksliniekiem, un katrs mākslinieks savu tēmu pasniedz savā izpausmē. Tas viss ir aplūkojams šeit, laikmatīgās mākslas centrā Kim, līdz pat 24. decembrim. Liene Laviņa, Jānis Ābel, Latvijas televīzija.